Un tagad, sagaidītāji, jūs varat sabučot atbraucēju. Nu, protams, attālināti. Ar tiem, kas atgriežas katru nedēļu trešdienās, 15:30, sirsnīgās, iedvesmojošās un atklātās sarunās, runās Inese Vaikule. Raidījums, tikko atgriezušies, Radio SVH ēterā tapis sadarbībā ar Nepulu padomi sabiedriskā pasūtījuma ietvaros. Labdien! Šodien raidījumā tiekamies ar Sintiju Petrovicu, jaunu skaistu kurzemnieci, kuri tikai pirms dažām nedēļām ir atgriezusies Latvijā pēc 8 Vācijā pavadītiem gadiem. Sveika, Sintija! Paldies, ka atradi laiku mums pievienoties un izstāsti, kā šis krāsainais stāsts vispār sākās. Šis krāsainais stāsts sākās, es domāju, kaut kur bērnībā, jo man ir tā, ka... Vācija, man nebija nekāds kontakts ar Vāciju, man bija tā, ka mana oma, man tēva, māte bija vācieši, viņi jau visi viņas dzimt, tad nāc no Vācijas, un kā jau daudz baltu vācieši, viņi dzīvoja arī Latvijā, kāda laikā viņa aizbrauca apakaļ, bet mana oma palika savu ģimeni. Un bija tā, ka tad, kad mēs bijām māziņas ar māsu, viņa bieži vien mūs pievaktēja, un bieži vien arī dziedāja dziesmas vācu valodā. Un arī bieži vien kaut ko mums pastāstīja vai lasīja no grāmatām, man likās, kā bērnam. Es neatceros, cik es biju vec, bet es skolā negāju, man tas liekas vienkārši wow. Man bija iekšē tāda sajūta, kad es to valodu tā pazīstu, ka viņa man ir tā kā tuva, lai gan es jau nekādas saistības nebija kā bērnam ar vācu valodu. Un vispār es domāju, ka tas bija tāda maziņa solīša, kāda līdz tam etevam atnāt. Tas bija, pirmais bija oma, protams, ar savu vācu valodu. Man to mīlestību ielika manā sirdī, un tas otrais bija tas, kad es bieži vien bērnībā braucu līdz tēvam. Viņa reizos, viņš vadāja mašīnas no Latvijas uz Vāciju, un nekal otrāk no Vācijas uz Latviju. Un tad, kad es biju bērnībā maziņa, un man māsa, principā, un es vienmēr centāmies tikt līdz vasarās viņam. Un mums bija liels tas tāds piedzīvojums jaunu valstu, un vāvu, un viss tāds jauns. Un, protams, kad vienī laikā, 90. Gados, šeit bija pilnīgi savādāk nekā Vācijā. Vācijā bija pilnīgi cits standarts, un man likās kā bērnam vāvu. Nu, un tā mīlestība pret Vāciju radās pamazām, bet man nebija nekāds sapnis, kad es tur vienā dienā varētu aizbraukt. Un tad, kad pienāca skolas laiks, reāli bija tā, ka bija opcija vai nu krievalodu, vai nu vācolodu. Un es vēl sirdēju zināju vācolodu. Man viss teica, Sinti, nē, tu nevajag to vācolodu. Latvijā nav vajadzīgi nevienu vācolodu. Bet es kā zināju iekšēji, man bija vienkārši nē, ir vācolodu vajadzīgi. Nu, tā es to lēmumu pieņēmu, mācījos vācu valodu un sāku mācīties caur filmām, caur skolu daļējādu, un tad tas laiks pagāja tā, un vācu valoda sāka kā pazusties, jo man nelietojo daudz vairāk angļu valodu vai latviešu valodu, un tad, kad es izmācījos vidusskolu un aizbraucu kādu laiku uz Angliju padzīvot, lai saprastu, kur ir nākamais solis, es sapratu, ka man jāapskatās, un tad man bija tā, ka kaut kā tas ceļš aizved līdz Spānijai, Spānijā, un bija tā, ka es principā strādāju kā promoters, kā nu, reklamē principā pasākums, un es biju tādā komandā, kas bija vācu runājošiem. Un man tā draudzenē, viņa bija vispār interesē, viņa atbrauc, viņa bija no Disseldorfs pati, jā, kā grieķi meitene uzaugusi Vācijā, arī kā nebija savajā vietējā Vācijā, un viņa bija tā, ka viņa man ielūdza uz Vāciju, kad es beigšu sezonu, lai es atbraucu pie viņas ciemos. Nu, un bija tā, ka draudzene iemīlējās vienā puisī Spānijas laikā, un es ko nezināju, ka viņam tas kontakts tagad turpinājās pēc Spānijas, un es aizbraucu sezonā, beidzās tikai oktobrī, es aizbraucu arī oktobrī viņas apciemot, un viņa man pateica, principā, mums tā kā iet uz priekšu viss, mums tikai gribās pasaules ceļojumu veikt kopā, skatīties, vai attiecības ir vai nav. Un viņa teica, bet mums ir neliels tāds challenge, mums vienkārši nav, kas paņem mani dzīvoklis to laiku. Un teica, Sinti, bet tu jau tikko no skolas izmācīsies svaigi stilistos, varbūt tu vēlies pabeidināt Vācijā kaut ko startēt. Un es vēl tā padomāju, es domāju, nu, labi, kāpēc gan nē? Un tā es principā tikai ar mērķi tur pāris mēneši paliku un nemeklēju savu darbu, principā arī īsti nedēļas laikā. Un tā es, principā, biju domāts, ka ir kaut kāds varbūt gads maksimāli un palika 8 gads tur. Bet tu pieminēji Angliju, tu pieminēji Jā. Spāniju. Cik Jā. Gados tad
uzdrošinājies aizbraukt no Latvijas, manuprāt, tas ir ļoti, ļoti drosmīgs solis, un jaunam cilvēkam tas ir milzīgs izaicinājums. Tieši tā, tieši tā. Principā tas viss sākās, bija 2008. Gads, un Latvijā un visur Eiropā bija krīze. Un man vecāki izlēma doties uz ārzemēm, jo vienkārši nevarēja šeit īsti ar darbu tā kā paveikt visu, kas vajadzēja maksājumus. Un viņi ar smagu sirdi to izlēma, jo viņiem, principā, Latvija negribējās pamest, jo, protams, valoda un vispārējais. Un es mācījos pēdējā vidusskolas klasē, 12. Klasē, un man bija sapnis vispār kļūt par dizaineru. Un es biju domājusi, man arī bija darbmātības novirziens, es gribēju tā kā par dizaineru iet, bet tad atnāca krīze, un es sapratu, ka vai tas ir īstais solis. Un pat cik vecāki atbraukuši uz Angliju, es domāju, ok, jāpaņem pauzīt neliela, un jāapskatās, kas ir tas nākamais solis ir. Un dzīvoju to pusgadu Anglijā, es vienkārši sapratu, ka to dizaineru varbūt pat nevarēs arī tā īsti nopelnīt. Un es sapratu, ka man vajag kaut kas daudzpusīgāks. Es atgriezos Latvijā atpakaļ, izmācījos par stilistiem 3 gadu laikā, un tad bija tā, ka pēc 3 gadiem tāpatām kā tajā laikā pēc vidusskolas es izlēmu veikt tā kā nelielu pauzīt, lai nopauzētos, lai apstātos, un lai nebūtu tā, ka viens nākamais, bet vienkārši iepauzē, saprot, kas ir nākamais solis un duries tālāk. Un tā man sanāca no Latvijas uz pusgadu uz Angliju, tad no Latvijas atkal uz Spāniju, no Spānijas uz Vāciju. Un Vācijā bija tā, ka es vienkārši iepazinu sevi, zināju, kas es esmu, un viņš arī nonāca pie tā miera. Kā saka, jo man ir dzīves rutelī dzīvojot un no vienu studijām uz no vidusskolas uz studijām, no studijām uz nākamo piedzīvojumu vajadzēja vienkārši apstāties. Un tie 8 gadi Vācijā tas bija tāds laiks, jā. Bet tavas šīs jau bērnībā gūtās vācu valodas zināšanas, es domāju, ļoti noderēja tavā dzīves ceļā. Kā bija pirmajā brīdī Vācijā sākot strādāt ar cilvēkiem, tomēr šai valodai ir jābūt ļoti labā līmenī? Jā, tieši tā. Nu, man bija tā, ka es vācu, principā, lielākoties iemācījos no televizora, pateicoties tēvam, kas mums atved bērnībā satelīti, tad man bija 3 programmas, un es tā arī iemācījos pārsvarā visu valodu, vai tā bija angļu, vai bija vācieši, un tad, kad man bija iespēja mācīties to vācu valodu skolā, es sapratu, ka man viņi padodās, arī bija diezgan labs arī tas līmenīts, es arī pat dabūju pabraukā pa Latviju par olimpiādēm, un, bet tā, kad nelieto valodu pēc gadiem, tu saproti, ka tu kā viņi pilnīgi pārziņa, ja kā cilvēki runā vācis, tu saproti, ka tu viņu zini, bet grūtības bija ar to izruni, ja. Es ļoti pamanīju, ka man akcents parādījies vāciski runājot, kad un Vācijā ir tā, ka viņiem ir specifiski ar skaitļiem. Vācieši griež skaitļus otrādā, ka viņi izrunā. Un tas man bija tāds challenge arī manā darbā, kad man vajadzēja pateikt klientiem summu, pie kases reāls laika, latviski domājot, skaitļus izsacīja otrādāk. Un viņiem ir jāapgriež jā, skaitļi. Man bija kāda pāris mēneši, kad bija jāpierod pie tās domāšanas, pie viņu tās mentalitātes, lai gan viņi nav maz tik ļoti prom no mūsu tās mentalitātes, bet skaitļi bija tie, kas man sagādāja nelielas grūtības sākumā, jā. Bet es saprotu, ka tev diezgan ātri izdevās atrast šo darbu. Kā tas izveidojās? Tas ir tāpēc arī dziesma par brīnumiem, jo man bija tā, ka tā kolēģi, kā nu, man tā draudzarīt, kam bija māsa, viņa bija agrāk tajā firmā strādājusi, un viņa teica, nu, pamēģina tajā firmā dabūt darbu, un tā ir firmas ar ģimenes uzņēmums, kas strādā ar skaistumkopšanu, ar dažādām skaistumkopšanu produktiem, vai tie ir kosmētika vai smaržas, un man, principā, tas nebija. Es biju izmācījies par stilistu, es zināju, kā krāsot cilvēks, kā viņas uztaisīt skaistāks, bet es produkts nezināju, arī pārdošiem man nebija mācīt. Un mācīja vispār ir tā, ka tev ir vajadzīga speciāla izglītība, lai tu varētu darīt to darbu. Un man bija tā, ka man bija māte par saviem skolas laikā veiktiem darbiem, kā es biju pucējusi cilvēks, un es aizgāju, un es teicu, ok, es vienkārši nolikšu to uz galdu, kas man ir. Un vai nu viņi man pieņem, vai nu arī nē, man nebija ko zaudēt reāli. Un es arī aizgāju un parādīju savu mapu, arī runāju ar to vadītāju. Un vispār man pēc tam tikai pateica, man pilījās vadītāja, ka man priekšnieces ir nav tāda, kas pieņem katru. Viņi ļoti tāda, nu, diezgan skatās arī uz katru soli. Un,
Un principā bija tā, ka viņai es tikai iepatikos, un es tikai domāju, ok, nu es varbūt neesmu arī standarts, jā, tādī viņu uzņēmumā, jo viņi ir ģimenes uzņēmums, viņiem ir diezgan klasi klienti, un es arī, protams, arī tādī laikā biju noskūt galvu, un diezgan stiliņš bija savādāks, un es domāju, ok, vai nu viņi pieņems mani, vai ne, un tas bija brīnums, jo man ir, principā viņi teica, ka viņi atdomāsies par to lietu, un viņi man pados ziņu, un tad viņi man padeva pēc divām dienām ziņu, kad viņi vēlās ļoti mani, jo viņai bija iekšējā sirds sajūta, ka es esmu piemērotam darbam un arī uzņēmumam, un es ievedu arī svaigumu uzņēmumā ar mani to vizuālo, kā saka, cilvēceņu, un bija tā, ka viņi teica, ka jums principā ir iespēja sākt darbu, tikai paralēli mēs jūs apmācīsim. Tas nozīmē to, ka viņi man pat deva apmācības tādī darbā, lai es varētu strādāt. Un tas bija reāls brīnums, jo es aizbraucu 13. Oktobrī uz Vāciju, es 15. pieredzos darbam, un 18. es sāku strādāt. Es to vienkārši nosauku kā dievu svētību un kā brīnumu, tas ir tiešām, jo es savādāk to nevaru izskaidrot. Un kā tev veicās tālāk? Kādu atceries šo sākumu posmu Vācijā? Kas bija grūtākais tajā, un vai ņemot vērā, cik viegli tev nāca darbs, viss pārējais arī klājās tikpat pareizi un vienkārši? Nē, īstenībā tā nebija. Tā jau liekas, kad aizbrauc uz ārzemēm, tad viss ir vienkārši kā dāvana, tu vienkārši visu saņem pa veltu, un tu vienkārši var jā, saņemt visu. Nu kā sprīdīti, viņš devās uz ārzemēm un domāja, ka tur ir labāk dzīve, zāle ir zaļāk un saulespīd vairāk, bet tā nebija. Es, kad aizbrauc, bija tā, ka man draudze tomēr izlēma vēl nebraukt, un mēs dzīvojam vienas tāpēc dzīvoklī. Un tad es sapratu, ka nu nav vienkārši diviem cilvēkiem uz vienas tavas dzīvoklī, un es kaut kad izlēmu sev meklēt dzīves vietu, jo nu nebija iespēja. Un bija grūtības, jo, ja tu iesāk strādāt jaunā darbā, tu, protams, arī tik daudz arī nesaņem priekš vācu, priekš mums vienkārši latviešiem liekas wow, bet priekš vāciešiem tas nekas nebija, un pat cik viņam ir vajadzīgi mēneši arī pieredze, tad visā, ka tu esi maksājis nodokļus, arī bieži vien tev nav iespējas atrast dzīvokli. Un tā man bija tā, kad man bija grūtības, protams, atrast dzīvokli, bet tad arī bija tā, ka pilnīgi tās pavērsiens un svētība manā firmā mums bija viena apkopēja, kas nāca kopas vienreiz nedēļā, un viņa principā mani kā svešu cilvēku izlēma uzņemt pie sevīm, kamēr es atrodu dzīvokli. Un tā viņa man 3 mēneši uzņēma, kamēr es atrodu pats savu dzīvokli, un tas bija vēl viens tāds brīnumiņš, kur es pateicu, ok, es esmu Latvieta, kas ir tikko aizbraukusi uz Vācijas, nevienu nepazīst. Un, principā, mani darba kolēģi bija mani draugi, pavērslušies, un man apkopēja, kas ir pilnīgi svešs cilvēks, uzņēma vienkārši mani savās mājās, svešs cilvēks. Un tas bija vēl viens tāds pavērsiens, kur es teicu, ok, tas ir vienkārši vēl viens dieva brīnums manā dzīvē. Jā. Lūk, tas nozīmē, ka lēnām šīs visas problēmas risinājās, un 8 gadi ir ilgs laiks. Tomēr, tu esi šeit Latvijā. Tas nozīmē, ka kaut kādā brīdī tu tomēr saprati, ka jābrauc mājās. Kas bija galvenie iemesli, kādēļ sāki par to domāt? Ja godīgi, man pat nebija tāda sajūta, ka es vēlos atgriezties. Man bija tā, ka es uz Latviju atbraucu vienmēr maksimāli 2 reizes gadā, 1 reizes gadā pie omas, pie mammas apciemot. Es padzīvoju nedēļu šeit, man gribējās apakoj uz Vāciju. Es nevarēju kaut kā, man likās viss tik nospiest, viss tik drūms kaut kā dzīves laikā, protams, atbrauc vienmēr. Un es gribēju vienmēr apakaļ, jo man bija tā, ka man bija tur darbs, man bija draugi, man bija vienkārši lietas, kas man patika, jā, viss tā kultūra, tu jau vidē, kur tu dzīvo, jā, tu piemērojies. Piemērojies un tu ej, un tu tik saplūsi to vidi kopā. Man bija tā, ka es cilvēki man prasīja, Sindī, tu brauks kareiz apakaļ? Es teicu, nē, es taču nebraukšu apakaļ, ko man darīt Latvijā? Lai gan Latvija man bija vienmēr mīļa, es sapratu, ka nu, man vienkārši patīk tā kulturālā vide, kas bija arī Vācijā, tur bija ļoti daudz nacionalitātes un kultūras, kas man patika, un tad bija tā, ka sākās koronas laiks, un tu vienkārši no tā darba riteņa nokāpā, lai jā, un tu sāc tā kā arī saprast, kur ir vērtības, jā, un es koronas laikā, tad, kad es atbraucu uz Latviju, ja man vienmēr gribējās apakaļ, tad šajā gadā, jūnijā, kas bija šeit, bija arī ļoti silta vasara, un es kaut kā, man negribējās apakaļ braukt, un man likās, ok, tas ir tā jocīga, kā man negribās apakaļ, jo man vienmēr ir bijis tā, ka gribās apakaļ, nu, un tas atbrauc apakaļ uz Vāciju, un es sāku strādāt, es domāju, nu, varbūt, ja siltā laikas bija viss, bet es sāku saprast, kad
kā viss ir, tev ir darbs, tev ir draugi, tev ir viss, tev ir pilsēta, tev ir savs dzīvoklis, tu kā uzbūvējis kaut ko sev, bet pietrūks kaut kas. Tagad tāda sajūta ir, ka tev pietrūks kaut kas sirdī, un es sāku domāt, kas tas varētu būt, un arī koronas laikā ir tā, ka arī ceļošana ierobežot, un es sapratu, ka bet varbūt, kas neesi īstajā vietā. Un es sāku ar mammas runāt par šo tēmu ar maniem māsiem brāļiem, un es sapratu, ka man jāpamēģina. Esmu jauna, man nav ko zaudēt, un es vien nonākus līdz tam punktam, kad es pamēģināšu. Un tāpēc es vienkārši izlēmu vienā momentā atbraukt apakaļ, visu to, kas ir bijis Vācijā, ko esmu iegūst visu tās ziņās un visu tā pieredze, kad izmār tas jau ir liela, kā liela svētība, ko es varu ieguldīt arī Latvijā. Un man pat bija tā, ka man jaunajā darbā, kas iesāku strādāt, man pat priekšnieks sākumā bija ļoti noskums par to izvēli, kas brauc apakaļ, jo viņiem ļoti patika, ka es strādāju, bet viņš kaut kad pieņēma lēmumu, ka es principā to, ko es daru Vācijā, var darīt arī no Latvijas. Jo mans darbs ir kā administratoram, un es principā to varu darīt no pasaules malā. Un viņš teica, ok, es tev dodu savu svētību, brauc uz Latviju un strādā no Latvijas priekš manīm. Un tas bija vēl viens tāds brīnumiņš, kad reāli es iesāku strādāt jaunā darbā. Man pievēršās uzmanību braukt uz mājām apakaļ pie saviem mīļotiem un nedomāt, vai es tikšu, vai es netikšu uz Latviju. Tagad aizsaisīšu robežu ciet, man vienkārši bija tā, ka es to pieņēmu, to lēmumu braukt uz Latviju apakaļ. Es zināju, ka tas ir īstais lēmums. Man bija miers iekšā, jo ja man bija lēmumi, ko es izlēmu, kas nebija pareizi, man bija nemiers iekšā, bet tādī momentā, kad es izlēmu, es braucu apakaļ, man bija miers. Un tad es mēnešu laikā atteicos no dzīvokļa, atteicos no visu mēnešu laikā, sarunāju kurjeru Latvijā, kas man visu pārvedā uz Latviju, un 4. septembrī atlidoja apakaļ. Es abrīnoju tavu drosmi un spēju, un arī to sirdsmieru par to, ja tu pieņem lēmumu, tu to izdari un tu ar to dzīvo, un nemaz nemēģini skatīties, ko grabu bija pareizi, nebija pareizi, bet tu esi pārliecināta par to, vienkārši ko... Vienkārši iet, jā. Es domāju, ka tas ir mūsu problēma, tāpēc, ka mēs skatāmies uz aizmugures, lai kas ir bijis un nožēlojam, un mēs paliekam reāli, fiziski, garīgi, mēs paliekam pagātnē. Un tas ir tas problēma, es domāju, kas arī man bija agrāk, es vienkārši skatījos uz to pagājušu, tik forši bija, gribas apakaļ, bet nē, vienkārši uz priekšu iet. Tu esi ļoti gudra meitene, tu tālu tiks, Sintī, paldies tev liels, tu iedvesmo.